Janvāra sākumā LTV ziņu dienesta žurnālists Girds Virbulis saziņas lietotnē signāli saņēma ziņu no sabiedrisko attiecību speciālista Ginta Federa. Knapi apsveicinājies un nepārliecinājies, ar ko sarakstās, Feders sāka piedāvāt savus pakalpojumus. Savukārt žurnālists noreaģēja un saziņā ar de facto iesaistījās žurnālistiskā eksperimentā, kas ilga 2 stundas. Viņš man sajauc ar kaut kādu uzvārdu brāli. Grib 5 pagals, kaut kāds no Liepājas, manuprāt. Aprunājos mediju pusē, arī ceflā ar avotu. Visu varam izdarīt, bet tas nav bezmaksas pasākums no manas puses, draugs. Noteikti vajag pagalis gādāt ugunskuram. Cik lielas pagalis? Cik drīz vajag akceptu rēķinam? Klaunu, tu piecīti tagad rēķināsi? Tas taču simboliski. Izdarām šo. Rezultāts drošs? Drošs ir nāve, vid nodokļi. Mans piedāvājums ir 3. drošākais. Feders vēlāk sarakstē apstiprina, ka ar 5 pagalēm ir domāti 5000, jo lūdz atsūtīt rekvizītus kompānijai, kurai aizsūtīt rēķinu – 5000 eiro plus PVN. Rezultāts, ko par šādu summu sola Feders, bija šāds. 1. Būs pamatīgs ļembasts medijos. 2. Pieslēdz 2 žurnālistus, jau vienojos – leta un pietiek. 3. Žurnālistu iesniegums visās iestādēs. 4. Lobisms un CFLA rīcība uzsāks izmeklēšanu. Ja nebūs apmierināts ar rezultātu, pusi naudas atskaitīšu atpakaļ. Tēma, par ko Feders solīja Centrālās finanšu un līguma aģentūras jeb CFLA rīcību, bija Liepājas tramvaja Eiropas Savienības fondu projekts. Lai pārliecinotu potenciālo klientu, Feders sūta iekrančā viņu savai paralēli notiekošai sarakstē ar CFLA direktora vietnieku Mārtiņu Brenci. Piemēram, Feders sarakstē ar amatpersonu apgalvoja, ka taisīšot par tramvaja līnijas projektu kampaņu un vaicāja, vai CFLA reaģēšot, saņemot atbildi, ka jāpapēta dokumenti. Izdrāzīsim. Tā šo saraksta klientam komentēja Feders, kurš deva mājienus arī par citu iestāžu un politiķu iesaistīšanu. Cefla gatava pēc publiska skandāla arī rīkoties. Vari visas pagalas šodien man sagādāt un es salieku fronti. Cefla pateiks soļus, kā secīgi, lai viss ir loģiski un efektīgi. Runāju ministrijā finanšu. Viņi arī gaida žurnālistu jautājumus un tad reaģēs. Tā kā viss izdarāms. Tikko mans avots saskaņoja ceflā, rēģēs un nav politiskas aizķeršanās. Sākam. Reirs arī pieslēgsies, viņam dusmu uz apvienoto sarakstu. Tāpat Feders klientam no mediju puses solīja lietas, kas ir ārpus normālas sabiedrisko attiecību speciālistu saziņas ar žurnālistiem. Un tad jautājums, jūs paši praķenē sniegsiet iesniegumu sākt kriminālu procesu? Mana žurnālista gatava iesniegt CFLA, finanšu ministram Proķenē un Knab. Feders klientam arī uzsvēra, ka no viņa puses visi sūt ļoti konfidenciāli un to pašu prasīja pretī. Bet tur droši, ka nekas nevietā nenoplūdīs. Liecies mierā, 22 gadus nozarē esmu. Gaidu tad tagad tavu rīcību, lai salādēt patronas varu. Pag, es te savā galā ātri apspriedīšos ar kolēģiem. Apspriedīsies par ko? Tik nesaka neko tālāk, ka es kaut ko tur daru un par samaksām. Visam jābūt diskrēti. 2,5 stundas pēc sarakstes sākuma Feders saprata, ka ir sarakstījies ar žurnālistu Girtu Zvirbuli. Visticamāk, patiesībā viņš savus pakalpojumus vēlējās sūtīt Liepājas uzņēmējiem Gatim Zvirbulim no buvkompānijas CTB. Lai gan Liepājā de facto uzņēmēja sastapt neizdevās, uzņēmums CTB vēlāk apstiprina, ka sākotnēji komunicēja ar Federu, taču tālāk sadarbību ar viņu noliedz. Saskaroties ar iespējamu pretiesisku situāciju, kas izveidojusies Liepājā saistībā ar Eiropas Savienības līdzekļu apguvi, tramvaja līnijas pārbūves projektā, kad eksploatācijā tika pieņemts nepabeigts un sabiedrībai bīstams būvprojekts, SIA CTB vērtēja dažādus komunikācijas kanālus, kā šo informāciju aktualizēt. Sadarbība ar Federa kungu tika izskatīta tikai kā viens no iespējamiem komunikācijas kanāliem, taču CTB nolēma šajā sadarbībā neiesaistīties, bet turpāku komunikāciju vest ar saviem iekšējiem resursiem. SIA CTB kategoriski norobežojas no jebkādām Federa kunga aktivitātēm, ar viņu nepastāv jebkādas vienošanās un nav veikti nekādi maksājumi. Feders no CTB, kurai šobrīd ar Liepājas domi ir strīds par Kārļa zāles laukuma bruģēšanas kvalitāti, bija saņēmis un tālāk aģentūrai Leta pārsūtījis bildes no Rīgas ielas Liepājā. Tur līdz pagājušā gada beigām bija jāpabeidz ES fondu projekts par tramvaju līnijas pārbūvi. Tomēr de facto pārliecinājās, ka lai gan tramvajas kursē, remontdarbi acīm redzami nav pabeigti. Liepājas doma gada izskaņā bija izplatījusi ziņas, ka eksploatācijā pieņemtas vairākas šogad pārbūvētas ielas, tomēr atsevišķos būvobjektos noteikti atlikt tie darbi, kas jāpaveic līdz vasarai. Savukārt CFLA aģentūrai Leta sniedza komentāru, ka pieņemt eksploatāciju objektus ar atliktiem darbiem ir normāla prakse. Īpaši raksturīgi tas esot objektiem, kuru pabeigšanas termiņš ir zīmā. To pašu de facto uzsver arī Liepājas domē. Visi šie objekti, nodoti eksploatācijā,
ir saņemta atzinumi no visām institūcijām, kas ir devuši tehniskos noteikumus, kas ir atzinuši, ka šie objekti ir droši eksploatējami ar atliktiem darbiem, kas ir fiksēts būvvaldes aktā. De facto sazvanīts, Feders apgalvo, ka ar iecerēto klientu viņam līgumu noslēgt neizdevās, taču viņa paustais piedāvājums esot pilnīgi normāls. Sarakstīties divas ir privāta personas vai juridiskas personas var, kā viņas vēlas. Jā. Jautājums, vai tas ir ētiski vai tas ir likumīgi. Tas ir likumīgi un tas ir ētiski. Sarunā de facto Feders samelo, ka viņš no sarakstījies ar CFLA direktora vietnieku Brenci par Liepājas tramvaja projektu. Tomēr to, ka Feders viņam ir rakstījis, apstiprina ne tikai LTV pārsūtītā sarakste, bet arī pats Brencis. Abi esot pazīstami ar Latvijas universitāti, kur Brencis ir padomes loceklis, bet Feders kādu laiku bijis sabiedrisko attiecību speciālists. Brencis apgalvo, ka par iespējamām nelikumībām ar fondu apgūšanu ir gatavs uzklausīt jebkuru. Tomēr aģentūra savā darbā nevedās no publiskām kampaņām. Es attiecīgi arī Federam arī atbildēja, ka izvēlēties lūdzu pareizo formu, kādā veidā šī informācija nonāks pie mums, mēs viņu izvērtēsim. Neko aģentūrā vienpersoniski apsolīt un izdarīt nevar. Mums ir pietiekoši skaidra iekšējās kontrolas sistēma, lai šos sensitīvos jautājumus pēc iespējams mazinātu ar šādu veidu subjektivitāti. Līdz ar to es gribu skaidri un gaiši pateikt šādā veidā šādas melnās kampaņas solītājiem lēmumi CFLA netiek pieņemti un neiet cauri. Saimes budžeta komisijas vadītājs Jānis Reiš no jaunās vienotības fondēra slimības dēļ nebija saimā. Tomēr telefonu sarunā de facto viņš apstiprināja, ka, lai gan Federu pazīstot, vismaz kopš vasaras ar viņu neesot runājis vai citādi sazinājies. Arī finanšu ministrijā noliedza, ka Feders ar kādu tur būtu runājis. Savukārt reakciju žurnālistu jautājumiem ir pašsaprotams komunikācijas departamenta uzdevums. Ja runā šajā gadījumā ir par kādu konkrētu projektu, tad finanšu ministrijas kompetence neietilps sadarbība vai darbs attiecībā ar konkrētiem projektiem. Tas ir Centrālās finanšu līguma aģentūras kompetence. Ziņu aģentūras lieta galvenais redaktors Pēteris Zirnis, kurš ir arī Latvijas žurnālistu asociācijas valdes loceklis, Federis solījumus klientam sauc par blefu. Informāciju medijiem var nosūtīt katrs, taču žurnālisti to izmanto tad, ja tā ir vērtīga, nevis tāpēc vien, ka to atnesīs kāds sabiedrisko attiecību speciālists. Ja jums kāds apgalvo, ka viņš var kaut ko sarunāt ar žurnālistiem un kaut kādu rezultātu panākt, ka tieši žurnālisti kaut ko izdara, nu, tas par 99% ir klāji meli. Nu, tā tas nenotiek vienkārši. Vai jebkurš cilvēks var vēsties redakcijā ar kaut kādu savu problēmu, sāpi, izstāstīt. Nu, tostarp arī uzņēmējs Zvirbulis noteikti būtu vērsies lētā, mēs pārbaudītu viņu bažas, ja tur kaut kas nav noticis pareizi, nu, kā var saprast. bet tas nenotiek tā, ka par to tiek maksāts un ka tam ir vajadzīga kaut kādas speciālas attiecības ar redakciju. Savukārt Federa stāsti par žurnālistiem, kas esot gatavi sabiedrisko attiecību speciālistu uzdevumā rakstīt iesniegumus iestādēm, Zirnis sauc par masticamiem. Šāda prakse noteikti neesot izplatīta, bet ja tā patiešām notiek, tad tas ir pretrunā ar jebkādu profesionālo ētiku un visticamāk tā rīkojas personas, kas par žurnālistiem vien uzdodas, bet patiesībā ir sabiedrisko attiecību speciālisti.